Jēkabpilī darba svētkos norisinājās izturības skrējiens suņiem un viņu saimniekiem. Lai pārbaudītu savus spēkus, meža parkā pulcējās aptuveni 30 dalībnieki kopā ar saviem četrkājainajiem draugiem. Šādas sacensības pilsētā notika pirmo reizi. Izturības skrējienā ar suņiem dalībniekiem bija jāmēro aptuveni 8 km gara distance, savukārt bērnu distances garums bija 2,8 km. Gan pieaugušo, gan bērnu distancēs iekļauti dažādi šķērši, piemēram, līšana cauri tunelim, skrējiens pa laipu un daudzi citi. Pēc 2 minūtēm dalībnieks skrien pēc dalībnieka, vispirms bērnu grupiņa, pēc tam jauniešu grupiņa, elita un seniori. Pa ceļam ir izdomāti dažādi šķērslīši, pieaugušam un jauniešam 17, bērniem 13. Dažādi vingrinājumi saistīti ar spēku. Tāpēc ka tas nosaukums tam satnicībam ir izturības skrējiens maksimālis. Izturība bija nepieciešama gan suņiem, gan saimniekiem, kuriem bija jāpiedzīvo nemazums mirkļu, kad mīluļi viņus negribēja klausīt. Sevišķi grūti gāja tiem, kuri savus suņus trenē nesen. Arī jēkabpilietei Madarai un viņas sunim šīs bija pirmās sacensības. Tas ir Tobis, viņam ir 3 gadi un trenē viņu mēnesi tikai. Kā es domāju, sāka trenēt? Redzējām, kas sacensības ir un es domāju, kad jāpiedalās. Izturības skrējienā piedalījās gan vietējie, gan ciemiņi no citām pilsētām, piemēram, no Alūksnes. Dalībnieku vidū pārsvarā bija tādi, kuri savus suņus trenē regulāri. Suni trenējam kopš mazotnes, jau 6 mēnešiem. Sākumā pirmajā gadā līdz pusotram samācījām visu. Un tad tikai praktiski ir tā, ka ikdienā neejam vajag trenēties, bet pirms sacensībām. Lielākās sacensības, kas mēs vismaz, ko piemeklējam, tas ir augustā Rēzeknē. Robežsardzes poligonā ir suņu biatlons. Pagājušajā gadā dabūjām pirmo vietu savā klasē ar Patriku. Šogad ir tā, ka šis ir pirmais praktiski mūsu sacensības ziema, neesam trenējušies. Bija diezgan liels pārbaudījums abiem diviem, es tā domāju. Kura šķērša viņam ir visgrūtāk? To, ko mēs arī šobrien ar pirmo reizi nepievarējam, tas tā laipiņa ir. Ko uzskrien, tie pārsvaras. Mūsu gadījumā labradors ļoti labi dresējas, tāpēc, ka viņš ir ēdelīgs. Viņu viegli ir dresēt, nu, cienājot ar barību, nu, kā atalgojumu dot. Tagad ar man pilnas kabatas ar sieru ir. Kādēļ svarīgi trenēt suni, tavuprāt? Lai viņš būtu gudrs, paklausīgs un labs. Un kādus tu paņēmienus izmanto, lai suns paklausītu? Mācīt viņu, visu laiku viņu teikt mālacīs, viņam visu laiku gardumu uzdot visu, trenēt viņu. Kinologs Aleksandrs Marjonovs ar laiku plāno nodrošināt Jēkabpilī regulāras sacensības suņiem. Drīzumā tiks pabeigts arī suņu atpūtas un sporta laukums, kurā suņi varēs gan spēlēties, gan trenēties. Līdztekus skrējienam ar suni meža parkā norisinājās arī izturības skrējiens apkārt Radža ūdenskrātuvei. To organizēja biedrība sporta klubs Mustangs. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija.